Mēs šodien uztaisīsim bītu. Studijai radās ideja, kad varētu mēs uztaisīt bītu un pēc tam dot jums visiem viņu pieejamu, visiem MC'iem, kas grib uzrapot uz viņu, pēc tam sūtīt mums apakaļ un kas zina, varbūt tu tikt zem šī leibla vai zem šīs studijas, vai būtu būt iespēja pa brīvi ierakstīt kaut kādu gabalu vai kaut ko tādu. Un tāpēc mums atnācas palīgā ultimāts, viņš uzrakstīs kādu visu tekstiņu, kamēr mēs taisam ar leju bītu, un tad jūs varēsim pavērāt, kāds noteikās. Super! Kā atmaksājas ar divām uzvarām parīt. Kaut ko tādu. Ir uztaisīts lūpiņš, jā, pēc tam, kad jums nosūtīs, tur jau būs, laikam, hits, jā. Vot, un te kaut kas man savārstījās, kaut kāds tekstiņš, tāpēc es viņu tagad mēģināšu bišķi norīmēt tā uzlikt, es nezinu, karoči, jā, kaut kā tā. Do studija ultimāts klusais centrs, jā. Neliem pēc vārda kapitāta, tas ir mans pants.
bīstams kā gāzes tvans mans akcents dziesmās vaicis nav nekas jauns jaunais Rīgas mērķis jums pierādījums glauns Ivo ārpus hip-hop rāmiem ārpus stīviem samaksotiem ģīmiem nesat caujā rāmiem paurijā do beat paceļ augstāk un tie nav maldijā rīmis kā sen dievu zīmes ir jāatrod būtības stīgs ko stā brīž jūtos kā zilons rauku veikalā kāds mēģ brīnīties sarauties līdz zirņa apmēriem dzird mazliet ekspresīvs huligāns Paradoksāli daudz domas sakrīt Kā tu sakāvi atmaksājas ar divām uzvarām parīt Na-na-na-na-na-na-na Dolby Ultimās klusais centrs Na-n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 a